Re! Viss ēters ir te! Tā etniskās kultūras centra Suiti 20 gadu jubilejā skan to jauniešu balsis, kas dziedājuši folkloras kopā Suitiņi. Tradicionālā dziedāšana un dejošana mūzikas instrumenta spēle Suitos allaž bijusi cieņā, bet kad pēc Latvijas neatkarības atgūšanas arvien nozīmīgāku lomu dažādu procesu virzīšanā sāka ieņemt biedrības, arī Suitos lēma, ka tas palīdzētu apzināties sevi kā kopienu, vairāk pievērsties pētnieciskajam darbam, piesaistīt ne tikai pašvaldību, bet arī dažādu fondu līdzekļus, kultūru vēsturiskā mantojuma saglabāšanai, pārmantošanai nākamajās paudzēs, kā arī popularizēšanai, lai par šo kopienu uzzinātu pēc iespējas vairāk un tālāk. Šo gadu laikā ir tik daudz domu biedru ārvalstīs līdzīgu tradīciju kopēji, kas ir Gruzijā, Igaunijā, Maķedonijā. Tie ir tādi izveidojušies par tik tiešām sirdsdraugiem, un mēs varam mācīties, gūt pieredzi, kā citviet pasaulē strādā šo nematerālo kultūras mantojumu. Un kā strādāt ar nemateriālo kultūru vēsturisko mantojumu var mācīties arī no Suitiem. Tie ir dažādi pasākumi, festivāli, vasaras skoliņas bērniem atdzīvinātas novārtā atstātās tradīcijas, izdots daudz grāmatu ar dažādiem pētījumiem. Nozīmīgs solis ir arī Suitu kultūra telpas iekļaušana UNESCO pasaules nemateriālās kultūras mantojuma sarakstā, kam ir nepieciešama neatliekama glābšana. Tas notika 2009. Gadā, kad biedrību vadīja Grigorijs Rozentāls. Nav tā, ka tev uzreiz ir visas durvis vaļā. Mēs varbūt arī sākumā domājām, kad tiešām tam svars būs lielāks un daudz ko vairāk varēs ar to iesākt. Nu, atkal, Latvijā nav tik vienkārši. Tev ir jāiet un tajās durvis jālaužās. Ar UNESCO status mēs noteikti esam spējuši paveikt vairāk nekā, ja mums šī status nebūtu. Tas bija tā vērts to darīt. Tuvākajā laikā biedrības padarīto ieraudzīsim grāmatās. Tas būs pētījums par vildrānām. Nākamais ceļu pie lasītāja sāks izzinātais par pirkstainiem un dūrainiem. Ieva Benefelda, Lans Perševičs, Skrundas televīzija.